Juri, kas ir meža apsaimniekošana un kam tā ir nepieciešama? Īstenībā ļoti plašs pasākumu komplekss, kas ir visvairāk vajadzīgs meža saimniekam, ja viņš grib savā mežā iegūt to labāko rezultātu, ja viņš grib par savu mežu vislabākā veidā rūpēties, tad daudzos gadījumos būs arī vajadzīga profesionāļu iesaiste. Bet kas ir tas, kas norāda uz to, ka es pats netikšu galā ar uzdevumiem, kas man ir jādara mežā? Meža īpašnieki ir ļoti dažādi. Ir cilvēki, kuri lieliski orientējās par to, kas mežā notiek, kas mežā jādara. Ir cilvēki, kuriem par to nav pat nekāda priekšstata. Ir jauni, ir veci, fiziski spēcīgi, ir tādi, kuri tādi nejūtās. Atkarībā no tā, kāds ir meža īpašnieks, atkarībā no tā ir viņa saistība ar to, kā viņš savu meža īpašumu apsaimnieko. Ja jums interesē meža īpašumu pārdošana, cirsmu pārdošana, meža apsaimniekošana, ir iespēja saņemt piedāvājumu no uzņēmuma Dižozols.